sveicināt, mani sauc Armands Puče. Šajā mēnesī atbildu par top 10 entuziastu hokeja līgā. Kas ir svarīgi hokeja amatieriem? Iemācīties slidot, bet vēl svarīgāk uzvalsiet hokeja formā pilnā apmērā, jo krītot bieži vien var gūt traumas un kritieņums noteikti ir daudz vairāk nekā skaisti izspēja. Lai gan šajā mēnesī savas 10 izspēles mēs esam atraduši, un te ir arī jūs priekšā vērtējums. 10. Vieta, numurs 9, hokeja komanda BFT izdzvērs Martiņš Karolis. Top 10. Vietā liktu īstu zvēru un bezbailīgo cīņu. Šeit ir ļoti interesanti epizode. Acīm redzot, bezbailīgi ir palikuši mazliet bailīgi un sagājuši visi vienā kaudzē. Faktiski īstiem zvēriem nekas cits neatliek, kā veidot šo uzbrukumu jau atrodoties, nu teiksim tā, skaitliskā pārsvarā, jo abi uzbrucēji atrodas pie vārtiem. Bet te mēs spriežam par amatieru hokeja skaistumu, jo šie ir brāļi kaudzītes, kas notiek tālāk metiens, visi sakrīt kaudzē, tukši vārti. Vārti. 9. Vieta hokeja komanda Zvaigznes. Nākamā epizode, ko esmu novērtējis ar 9. Vietu, to pārstāv hokeja Zvaigznes un Stīvie. Stīvos īpaši neakcentēšu, bet Zvaigznēm grib pievērst vienu uzmanību. Lūk šeit šī epizode izeja no zonas, sākot uzbrukumu. Ārkārtīgi augstasinīgi izspēle tieši šajā mirklī, ja mēs varētu atgriezties atpakaļ un apslēgumā to kadru un paskatīties, cik augstasīgi izspēlēja šo ritmu uzbrucējiem, jo zona bija noslēgta. Un, godīgi sakot, modernajā hokejā tas ir arvien biežāk, tik augstasīgi ātri un šī pāri uzbrukumā vienkārši vainagosies ar skaistu pretuzbrukumu un te tik atliek uzskatīties kā tas uzbrukums noslēdzas rezultatīvu. Protams, ka pretinieka vārdsarbu galva arī nospēlēšanā zinām diezgan nopietnu lomu, bet tā jau bija detaļa. Svarīgi bija šajā epizodē saprast, cik ātri komanda pārgāja no aizsardzības pretīgā. 8. Vieta, numurs 33, Raimonds Mikšis, HK Riks R5 Pīnīs. 8. Vieta ir komandai Riks, un stāsts šeit ir par otro izdevību. Šteko metiens, kas ir otrā izdevība, cīnies līdz galam. Šeit vēl ir tenis elements, un par to jau steic spēlētājs, jo viņš ne tikai sagaidīs otro izdevību, bet cīnījās līdz galam. Skaista epizode, malacis. 7. Vieta, numurs 28, Vadim Spaņkovs, Empire. Epizode numurs 7, tas ir stāsts par goda aplī, ir aizturētais sots Paņkovs, cilvēks, kura vārds ir Vadims, un uzvārds Paņkovs ar 28. Numuru, ieskrienas un slido. Un acīm redzot amatieru hokejā, tas būtu gana daudz, lai viņš arī nobeigtu šo slidojumu ar rezultatīvu metienu, un mēs redzam, ka komanda, kas šajā visā noskatījās, ir gana atsaucīga, lai sveiktu savu, nu, es viņu sauktu par egoistisko komandas biedru, bet, nu, lai tā būtu, jo puikas ir priecīgi, viņi ir guvuši vārds. 6. Vieta, numurs 12, Tudēlī Zāvā Rodrīgs, Blackout 2 ir 5. Mūsu topa 6. Vieta stāsts par iemetienu, standarta situāciju un ir svarīgi aiztaisīt zonu. Nu, aiztaisīt zonu, parasti var aiztaisīt durvis, bet hokejā ik pa laikam runāt, var aiztaisīt zonu. Šeit tiek noslēgta zonā, ripa paliek pie uzbrukošās komandas un tā izspēle, kas vainagojas ar vārdu boom, jau ir tikai detaļa. Protams, metiens ir pārliecinošs, par to mēs arī priecājamies. Vitālijs Zavarotnijs, apsveicinājumi! Tā vieta, numurs 22, Andrijs Bleidelis, Čengras. Top 5. Vieta tiks Andrim Bleidelim. Šeit varētu būt stāsts par trīs tankistiem un suni. Suns labā nozīmē, jo Andris Bleidelis šeit pie vārtiem sagaida savu izdību. Jūs nekad nevarat paredzēt, kad šī iespēja pavērsies. Un hokejā tas ir ļoti raksturīgi. Jācienās līdz galam. Te gan jāsaka, ka Andris uz tādām diezgan taisnām kājām slidoja līdz vārtiem, pats laikam negaidot, ka kaut kas tāds būs, bet varbūt tas ir viņa lielais noslēmums, tā ir maiņa kustība, tā ir pretinieka iemidzināšana un attiecīgi viņš savu iespēju sagaidīja. Atceramies, nekad jūs nezināt, kad piezaksies jūsu izdevību.
ceturtā vietā numurs 1 Kārlis Luķis Logudeka. Topā 4. Vietā viena avantūristiska piespēle. Paskatāmies šeit. Jā, pretinieka komanda šo, nu teiksim tā, pārgalvīgo ripas mērķējumu pārtvert. Būtu bēdas uz tiem vārtiem, kur šobrīd redzam, bet šī piespēle, tā teikt, iziet cauri. Un Vārsargs nospēlē lielis. Kas man samulsināja? Kas notika pēc tam? Vārsargs nospēlēs ir ļoti labi. Nu, komanda, nu tā, divi džeki saka, nu labi, ka tu tur biji. Jā, visi pārējie uzskata, ka tā ir normāla epizode. Mēs gan varētu teikt, ka Vārsargs Kārlis Bluķis ir pelnījis lielāku atzīmi, nekā saņemt divus uzskatījumus par plecinu saviem komandas piedarīt. Trešā vieta, kā Circle K, numurs 21. Maksims Firsovs! Top 3. Vietā Ivars Jermolovičs un Maksims Firsovs. Jermolovičs gūst vārds, bet Firsovs pastrādā tik skaisti individuāli. Un kas svarīgi? Viņš nav egoists. Viņš padalās ar piespēli, lai gan viņa meistarība acīm redzot atļautu arī pašam līdz galam vārds, iet līdz galam gūt vārds. Nu, te mēs redzējām, ka Jermolovičs nav vienaldzīgs pret šo izspēli un raida gaisa skūpst. Protams, ka tās ir savstarpējās attiecības, kas izdēļo jebkura līmeņa hokeju. Arī šajā gadījumā mēs par amatēriem varam tikai priecāties, bet lielais nopelns ir Firsovam, jo nu, tika, tiksim tā, dāsnu cilvēku uz ledus bieži nenāks redzēt, jo meistarība viņam atļauj arī patiešām nepiespēlēt. Otrā vieta – hokeja klubs Taurus numurs 18 Kaspars Zvitkovskis. Top 2. Vietā spēlējošais treneris Kaspars Zvitkovskis. Viņš neapjūka, jo kā var apjūkt spēlējošais treneris? Roku veiklībā, slidošanas prasmes un epizode kopumā ir skaisti. Tas, ka spēlējošais treneris, ir cerība, ka viņš iemācīs to visu kādreiz arī saviem audzēkņiem. Pirmā vieta – hokeja komandā Patrioti. Zālītis, Vīdnēks un Bārtotovs numurs 23 – Edgars Kjuls. Un topā numur 1 ir spēle, kurā Patrioti tieks ar Kengaragu. Patrioti šeit maču izskaņā samazina rezultātu starpību, pēc tam viņi arī rezultāti izlīdzinās, bet tieši šie te pirmie būtie vārti atrodoties zaudētājos no numur 2 ir ļoti svarīgi. Nu, izbaudīsim 21. Numura māņu kustību. Paskatāmies, kas notiek. Skairs, ka metiens tāpat nesako nekāds, jo tā ķermeņa darbība bija tā diezgan samākslot. Bet kā viņš noreaģēja māņu kustību izpildījumā, tās bija skaits. To mēs arī varētu apsveikt 21. Numuru un arī komandu kopumā.